Čau un sveiciens visiem no Lietainās Ņērkas. Esmu atbraukusi uz šejienu, lai paciemotos nedaudz pie māsas un nedaudz, lai piedalītos monoskatēs, fotosesijās un tā tālāk. Un šonedēļ ir Ņērkas Fashion Weeks. Gribēju jūs paņemt līdzi un parādīt, kā viss notiek šeit, otrpus okeānam. Un šorīt esmu piecēlusies ļoti agri un došos uz televīziju, lai tajā piedalītos kopā ar vienu foršu dizaineri. Esam televīzijā. Atgriežamies. Te nu televīzijā bija jādara tāds interesants darbiņš. Jā, modelē kameras priekšā apjāmi. To vēl es nekad nebiju darījis, tāpēc tas bija interesanti. Protams, bija interesanti būt lielākajā Ņērkas televīzijā. Šobrīd esmu bez make-upa un dodos uz modes skati. Man sveicināti nav tā labākā, tāpēc piedodiet. Es no ceļošanas, no vides un laika maiņas. Tagad jau uzlabosies. Nu jā, tagad dodos uz modes skati Google. Tas ļoti interesanti. Nekad nebiju domājis, ka es nonākšu Google ēkā. Te nu ir pirmā pašanīga diena, backstage, visas mētnes tiek krāsotas, pucētas, un te arī man taisa mākļus, un jātūt liks make-up. Un natural, jā, you know, touching is glossy, like, you know, like blossom. Lip, the red cherry. Red cherry. So, cold one. Yeah. Nu, ko, mans make-ups matē ir gatavi. Tūlīt dosimies ģērbties uz skati. Pēdējā brīža uzmēnes mākso kārtoju. Esam gatavas otrajiem šovam šīs dienas. Šodien fašanīgi otrā diena, laiku lūgtī, backstage'ā. Un tagad man tās make-up matē ir gatavi un vēl viens fitnings. Un arī sāksies uz skatu. Protams, ka telpās kā vienmēr ir daudz augstāks nekā ārā, tāpēc viss modelis pusēs ārā un ēd garšīgas našķas. Un parādīšu, lūdzu, ko ēd modelis. Esmu backstage'ā un tūlīt sāksies pirmā modes skate, kas ir Agata Ruiz de la Prada. Modes skate un Are We Ready Girls? Yes! Un esmu gatavi otrajiem šovam. Šāds ir interesants outfits. Don't fucking take the order away. Stay the way you are. Pilnīgs pārvērtības pēdējās. Skata šodien ir vakarklēts. Otrā fašanīga diena ir beigusies. Esmu nogrusi, dodos mājās ar kājām. Bet pilsēta, protams, divi neatstājās. Ņērkā visu laiku kaut kas notiek un ir visi fashion after party un tādā garā, bet man nav spēka, jo rīt atkal ir jauna liela diena. Tā kā došos gulēt. Trešā diena. Esmu gatavs pirmajai skatei. Pēdējie touch-up backstage'ā un dodamies viņas arī mazliet. Cerams, jums patika šis mini ieskats Ņērkas Fashion Weekā un bija interesanti paskatīties backstage'u. Ja bija, noteikti tad ziņu man apakšā komentāros, spiediet laiku. Būs priecīgi ar jums komentēt. Būs čas, līdz nākamajai reizei!